Pēc lietus mežos pamazām sāk plaukt savvaļas tiplokie plakši. To garšas un vērtīgo uzturvielu dēļ ar šiem zaļumiem daudz ir iecienījuši pavasaros papildināt savu ēdienkarti. Taču plakšu plūkšana savvaļā var beigties ar pamatīgu sodu pat līdz 700 eiro juridiskām personām, pat ar sodu līdz 1400 eiro. Savvaļā lakši aug mitros un ēnainos mežos, pārsvarā veidojot audzes upju ielejās, taču Latvijā šādu meža ķiplokiem piemērot augšanas vietu ir ļoti maz. Tāpēc dabas aizsardzības pārvaldīgi gadu līdz pat māja beigām regulāri apseko lakšu augšanas vietas. Tā tās vietas nav daudz, tāpēc viņi arī ir šo reto un aizsargājumos upju sarakstā. Esam šajās savās. Pāraudzībā esošajās vietās novērojuši jau arī cilvēku apmeklējumus šajā gadā. Cilvēki ir arī sastapti, gan, paldies Dievam, jāsaka tā, sastapti dodoties iekšā lakšaudzē. Pierīgas reģionā šopavasar inspektoriem jau bijušas četras šādas tikšanās ar potenciāliem lakšu tīkotājiem. Tās gan noslēgušās, izskaidrojot cilvēkiem, kāpēc savvaļā šos augus nedrīkst iegūt. Pagaidām neviens nav sodīts par lakšu plūkšanu vai nelikumīgu tirgošanu. Tie cilvēki, kas zina, kur viņi jau, un principā jau zina, ka viņus nedrīkst vākt. Bet tomēr, nu, laikam tas pesto ir garšīgs un kaut kā citādi negribas, nu, viņš aizbrauc uz to mežu. Cits variants, kā šos augus pavasaros droši iegūt, ir lakšus izaudzēt savos mazdārziņos. Garšas un arī izskata ziņā tie pavisam neatšķirās no mežā augošajiem, jo ir tieši tā pati suga. Par to pārliecinājusies arī bioloģijas skolotāja no Valmieras Guna Taube. Meža ķiplokus savā dārzā viņa audzē jau vairākus gadus. Viss sācies ar vienu augu stādu, kurš iegādāts gada tirgu Igaunijā. Pēc ziemas tas ir tiešām tāds vērtīgs barības papildinājums cilvēkiem. Es pārsvarā lietoju svaigā veidā, es viņu mēdzu pievienot sviestam smalki sakapājot, es mēdzu tāpat sagriezt uz maizītes vienkārši lietot, bet zinu, ka citi gatavo pesto, es zinu, ka ir arī kuri saldē, un pēdējo, ko es izlasīju, ka ļoti garšīgi esot, ka smalki sasmalcina, un tad pievieno klāt kefīram. Bet, lai lakšus un to stādus pārdotu audzētājiem nepieciešama pašvaldības vai stādaudzētavas izsniegta izziņa, tāda ir zemnieku saimniecībai Kalnābeles no Sējas pagasta. Saimniecībā lakšus audzē jau 5 gadus. Sīpolu stādīšanai iepērkot Vācijā, jo no sēklas izaudzēt nesot izdevies. Vai kurā vietā jums kaut teikt, mēs esam, man liekas, visu iespējamās vietas izmēģinājuši arī agrāk, vai no profesionālā dārza veikaliem, vai no tantiņām tirgū pirkt sēklas un neaug tāpat tās no sēklām, nezinu, redz mežā viņi sasējās, ja? Šitie arī tā nesējās, nav tā, ka tu aiziesi un tev pilns dārzs aizies. Audzēšanai dārzā lakšus pavairojot rudenī dalot sīpolus. Augi vislabāk jūtoties ēnainā vietā skābākā augsnē. Salviņiem nepatīk, parasti ir tā, ka saule apdeg tās lapas un viņš īstenībā ir dedzinoši, saule paliek vēlāk, viņš nodeg pilnībā tas laksis. Mums tāds siltumnīcas gals, kurš pusdien ir ēnā, tādas vietiņas viņiem ļoti patīk, kā jau mežā jau arī viņi aug tieši ēnainās un mitrās vietiņās tādās. Lietojot lakšus uzturā, tie palīdz samazināt asinsspiedienu un holesterīnu līmeni asinīs. Šiem augiem piemīt izteiktas pretiekaisuma īpašības. Dažādu salātu, zupu un citu ēdienu pagatavošanā var izmantot gan lapas, gan arī ziedus. Lauri Jansone, Raivo Sarlainens, RTV.